Sveiki, Laima, Agnese. Kontekstā ar finanšu sektora vai finanšu nozares kapitālo remontu, protams, ka ir jārunā arī par tiem rīkiem, kas ir valsts iestāžu rīcībā, lai cīnītos ar noziedzīgi iegūtu līdzekļu apriti, nu un arī par to, cik tad šie rīki patiesībā efektīvi vai varbūt netik efektīvi tiek ikdienā izmantoti. Un tā kā mūsu sarunai šodien ir atvēlēts nu, tik daudz laika, cik ir, tad varbūt parunāsim par vienu no šādiem rīkiem, kas ir informācija par patiesiem labumu guvējiem, to, kā šī informācija tiek iegūta un arī publiskota. Kāpēc izvēlējāmies runāt patiesiem labumu guvējiem? Nu, tādēļ, ka noziedznieki visiem ļoti labi zināms nereti izvēlās slēpties aiz dažādām sarežģītām korporatīvām struktūrām vai, kā to vienkāršot varētu teikt, aiz uzņēmumu ķēdēm un izmantot šos te uzņēmumus attiecīgi noziedzīgi iegūto līdzekļu legalizācijā. Savukārt šī te informācija par patiesiem labumu guvējiem, ja viņi tiešām ir atbilstoša, patiesa un aktuāla, noteikti var kalpot kā rīks, lai cīnītos ar šādu korporatīvo struktūru izmantošanu noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijā. Un ja mēs paskatāmies uz starptautisko praksi, tad nereti tiek minēts, ka lai informācija par patiesiem labumu guvējiem kalpotu savam mērķim, ir nepieciešams piemērot augto daudzvirzienu pieeju, kur būtiska loma tiek atvēlēta reģistriem, kas iegūst un publisko šo informāciju. Nu, Latvijā tas ir uzņēmuma reģistrs, kuru šodien pārstāv Laima mums sarunā. Tāpat ļoti būtiska loma ir legalizācijas novēršanas subjektiem noteiktajam pienākumam noskaidrot savu klientu patiesos labumu guvējus. Un uzraudzības un kontrolas institūcijām, kuras tad nu, cita starpā uzrauga to, kā likuma subjekti tiek galā ar šo pienākumu uzzināt, noskaidrot savu klientu patiesos labumu guvējus. Kā zināms, valsts ieņēmuma dienests arī ir viena no šīm te uzraudzības un kontrolas institūcijām, un šodien sarunā valsts ieņēmuma dienests pārstāvēs Agnese. Laima, ik viens, kurš ir saskāries ar uzņēmēju darbību, nu pilnīgi noteikti zina, ka lai reģistrētu Latvijā uzņēmumu vai veiktu kādas izmaiņas šajā uzņēmumā, ir jāsniedz uzņēmuma reģistram informāciju par uzņēmuma patiesiem labumu guvējiem, bet es pieļauju, ka mazāk zināms ir fakts, ka uzņēmuma reģistrs nevis tikai vienkārši saņem šo te informāciju tehniski apkopo un pēc tam dara mums visiem pieejamu, bet patiesībā pārliecinās, ka šī informācija ir pareiza, ka viņa ir aktuāla, nu tātad tāda, kura brīdī, kad mēs viņu izlasām, ir tāda, uz kur mēs varam paļauties. Agnes, šis izklausās pietiekams sarežģīts pienākums un ar kādiem laima ar kādiem izaicinājumiem saskaraties? Jā, paldies, liels paldies arī konferences organizētājiem par iespēju stāstīt arī par uzņēmuma reģistra lomu tā sauktajā finanšu kapitālajā remontā. Uzņēmuma reģistrs tiešām arī ir ļoti būtiski transformējis savas funkcijas, ieviešot prasības attiecībā uz patieso labumu guvēju atklāšanu, jo nav jau noslēpums patiesos labumu guvējus īstenībā bija jāatklā jau daudz senāk nekā pirms Monīvola ziņojuma, bet tas bija tāds papīrā veidots fails, kurš glabājās visslepenākajā uzņēmuma reģistra lietvedībā, kuram piekļuva tikai pāris cilvēku un, protams, tiesība aizsardzības institūcija pārstāvi. Bet līdz ar 2018. gadu, kur viennozīmīgi ar daudziem negatīviem secinājumiem apveltītais Monīvola ziņojums iezīmē mūsu tālāko ceļa karti, tā bija arī lieliska iespēja. Tā bija lieliska iespēja gan uzņēmuma reģistram uzlabot savus pakalpojumus, gan arī piedāvāt pārējiem AML sistēmas dalībniekiem un ne tikai, kā esam jau šobrīd pārliecinājušies, iespēju arī nodrošināt informāciju par ne tikai uzņēmumu, bet visu juridisko personu patiesajiem labumu guvējiem. Esam transformējuši savus procesus arī sākot jau no 2018. gada, un ja gribas detalizētāk iepazīties, noteikti grāmatu žurnālā ir pieejams mūsu analītikas nodaļas vadītājs raksts par dažāda veida procesuālajiem jautājumiem, bet viennozīmīgi viena no lietām, kas tika ieviesta, ir ļoti precīzas dokumentārās pārbaudes,
Kas jau šodien pieminētajā riskos balstītajā pieejā tiek veiktas tajos gadījumos, kuros tātad mēs saskatām augstākus riskus? Kāpēc daudz par to var nezināt? Es teiktu, ka tas izriet no vidējā uzņēmuma profila Latvijā, kas aptuveni 70% gadījumu ir viena dalībnieka fiziskās personas uzņēmuma. Līdz ar to tur atrast kādu papildus vēl fizisko personu bez šī dalībnieka ir iespējams tikai tajos gadījumos, kur tiešām ir kāda ļoti būtiska augsta riska, kas saistīta ar šīs pašas personas personību, vai lielākoties galvenokārt saistīta ar kādu vēlmi izvairīties no nodokļu nomaksas. Bet tur, kur runājam jau par gan korporatīvajām ķēdēm, gan ārvalstu dažādu informāciju, tur uzņēmuma reģistrs šobrīd ir tiesīgs un arī aktīvi pieprasa dokumentāro pamatojumu, vērtē to, un ar lepnumu arī varu teikt, ka uzņēmuma reģistra profesionāļi šajā jomā laika gaitā ir auguši līdzi un principā šobrīd arī ir līdzvērtīgi jau tiem privātā sektora pārstāvjiem, kur jau varbūt agrāk līdzdarbojās gan dažāda veida korporatīvo struktūru izveidē un spēja novērtēt arī tiešām sarežģītus izaicinošus gadījumus, kur ar dažāda veida statūtu, atrunām, līguma nosacījumiem, tad gala rezultātā varam konstatēt to galveno kontrolētāju, kurš arī uzņēmumā vai citā juridiskajā personā kontroli īsteno. Informāciju pārbaudam tur, kur tas ir iespējams arī publiskajā informācijā, lai neapgrūtinātu lieku klientus, bet noteikti juristu ir tīpaši pārstāvjiem nav noslēpums galvenokārt jau tos tās nianses parasti ir ieslēptas tomēr privāti tiesiskos dokumentos, kurus gluži nu, katrs neatklāja publiski. Laimā gadījumos, kad uzņēmumā patiesais labumu guvējs ir citu uzņēmumu ķēdes galā, un tie uzņēmumi turklāt atrodas citās valstīs, dalību valstīs, trešajās valstīs. Vai uzņēmuma reģistrs pamatojās tikai un vienīgi, teiksim, pieņemsim uz kaut kādu citas valsts reģistra izsniegtu izziņu, kas tam tiek iesniegt, ja jūs tomēr veicat nu, tādu daudz pamatīgāku informācijas pārbaudi? Arī šajā jomā esam riskos balstīti, un mēs vērtējam valsti, no kuras reģistra šo informāciju mēs saņemam. Ja atbilstoši attiecīgās valsts novērtējumam, tad varam secināt, ka reģistra informācija ir tāda, uz kuru var paļauties, tai skaitā skatam to Monivol ziņojumos un tam līdzīgi, tad iecere ir, ka tātad uz šādu valstu reģistru datiem arī varētu paļauties, bet pati par sevi no cita reģistra iesniegt izziņu par patieso labumu guvēju var arī nebūt pietiekams dokuments, lai tiešām pārliecinātos par galu patieso labumu guvēju. Tas, uz ko cenšamies orientēties, ir iegūt visaptvarošu skatu gan no pašas juridiskās personas, gan tur, kur iespējams arī paši izmantojot gan šo citu reģistru, gan publiski pieejamo informāciju, gan informāciju arī nevienmēr no uzņēmuma reģistriem, bet no kāda cita atbilstoši katras dalībvalsts niansēm reģistra, kurā ir kaut kāda līdzvērtīga informācija iegūstama. Skaidrs, un veicot šo te visnotaļ, kā mēs dzirdējām, apjomīgo informācijas analīzi, cik bieži jums nāks konstatēt, ka uzņēmumi tomēr ir iesnieguši nepatiesa informāciju par saviem patiesiem labumu guvējiem? Jāsaka, tajā pašā sākotnējā fāzē, kad dokuments iesniedz, un tas droši vien arī raksturo Latvijas panākumus kapitālā remonta rezultātā, nav tā, ka juridiskās personas tiešām apzināti mēģina sagudrot informāciju sākotnēji iesniedz vienu, pēc tam dokumentos izrādās citu. Tādus gadījumus salīdzinoši reti varam konstatēt, drīzāk ir tāda tā kā pretestība dažreiz dokumentus iesniegt, pilnvērtīgi pierādīt, paskaidrot, bet to ziņu nepatiesumu tādā paša sākotnējā reģistrācijas procesā salīdzinoši reti var pamanīt. Vienlaikus ziņu nepatiesumu galvenokārt mums palīdz atklāt likuma subjekti, pareizāk sakot, nevis mums uzņēmuma reģistram, bet valsts policijai, kurai tālāk tad pārsūtam tos gadījumus, kuros mums tiek ziņots par iespējams nepatiesu informāciju, un tur jau tad paliek valsts policijas kompetence pārliecināties, vai tiešām reģistram ir sniegts nepatiesas ziņas, jo arī par nepatiesu ziņu sniegšanu par patiesajiem labumu guvējiem šobrīd Latvijas likums paredz kriminālu atbildību. Ja nu kāds no klātesošajiem nezin, tad likuma subjektiem ir uzlikts pienākums nevien noskaidrot savu klientu patiesos labumu guvējus, bet arī gadījumā, ja viņi konstatē, ka tas, ko viņi ir
noskaidrojuši par klientu patieso labumu guvēju, pieņemsim, ka tas ir Jānis, un tad viņi ierauga, ka reģistrā ir rakstīts, ka tas ir Pēters, tad viņiem ir pienākums ziņot uzņēmumu reģistram par šādu nesakritību, lai tālāk jau to situāciju varētu izmeklēt. Bet man tiešām prieks dzirdēt, ka likuma subjekti ziņo par šīm te nesakritībām, un ka tā situācija varbūt nav gluži tik traka, kā mums pirmajā sarunā minēja, ka, piemēram, no juristiem par aizdomīgiem darījumiem neviens ziņojums nav saņemts. Ja laimes redzu, tas mēģi, varbūt tomēr tur arī vēl tāls ceļš ir ejams, lai uzlabotu. Grūti teikt, tur būtu precīzi jāsaprot, cik ir to gadījumu, kur tiešām nav tikuši ziņot, bet katrā ziņā arī mēs varam apstiprināt, ka uzņēmuma reģistrs visvairāk informāciju saņem no kredītiestādēm par iespējams nepatiesi ziņotiem patiesajiem labumu guvējiem. Kaut gan tā ekspektācija arī no starptautiskajiem standartiem ir jau, ka pakalpojumos, virknē pakalpojumu, ko sniedz arī juridisko pakalpojumu sniedzēja, tīpaši, kur viņi sniedz pakalpojumus juridiskajām personām, dažādi citu veidu juristu profesiju vidū, protams, ka var būt gadījumi, kur ne tikai paralēlajā informācijā parādās iespējams indikācijas par citu patieso labumu guvēju, bet pat pats pakalpojums sniedzējs var būt tas, pie kura vēršās un kuru uzrunā ar lūgumu sakārtot dokumentus tā un izveidot tādu schēmu, lai gala rezultātā tad tomēr PLG būtu kāds cits, tāpēc noteikti būtu pievēršama uzmanība to juristu profesiju vidū, kuras ir likuma subjekti ziņošanas pienākumam arī par iespējams nepatiesiem patiesajiem labumu guvējiem. Vienlaikus pāris ziņojumi ir saņemti gan no zvērinātiem advokātiem, gan no juridisko pakalpojumu sniedzējiem. Tā kā iespējams tas ir, un mums ziņot arī ir salīdzinoši ļoti vienkārši. Prieks dzirdēt. Agnese, valsts ieņēmuma dienests ir tā uzraudzības un kontrolas institūcija, kas uzrauga juristus, tos juristus, kas nav advokāti. Bet vienlaikus valsts ieņēmuma dienests uzrauga arī virkni citu subjektu veidu. Cik uzraugāmie jums pašlaik ir? Mums šobrīd ir 14600 uzraugāmie. Tagad es gribētu pateikt, ka skaitlis unikālajie skaitļi. Tātad viens uzņēmums var piedāvāt dažādus pakalpojumus. Tātad jurists var būt arī nodokļu konsultants vai uzņēmuma dibinātājs. Tad unikālajie mums ir apmēram 10000. Tas skaits vienalga ir ārkārtīgi liels, un tāpēc man arī nepārsteidz publiski piemērā informācija, ka šogad valsts ieņēmuma dienests bija plānojis klātienes pārbaudes veikt vismaz pie 800 uzraugāmajiem subjektiem. Varbūt varat padalīties, ko jūs konstatējat, kā subjekti tiek galā ar šo pienākumu noskaidrot patiesos labumu guvējus saviem klientiem? Pagājušajā gadā mēs veicām 840 pārbaudes, šogad vēl nav gads noslēdzies tāda precīzi skaita nav skaidra, ko mēs sasniegsim, bet man tāpat kā laimē ir jābūt samērā optimistiskai, jo šie pārkāpumi patiesā labuma guvēja noskaidrošanā tiek pamanīti arvien retāk, tātad izpratne aug, protams, ka mēs viņus konsultējam, izglītojam, skaidrojam, un tie pārkāpumi lielāko ties ir tāda formāla likuma prasība izpilde. Tātad viņš stāsta, jā, es esmu noskaidrojis, bet nu, mēs to pēc dokumentiem neredzam, jo viss, ko tu dari AML jomā, viss ir dokumentējums. Un tas, ka viņš galvā kaut ko ir padomājis un noskaidrojis, tas īsti neieskaitās. Bet tāpat tie pārkāpumi paliek vien retāk un retāk, nu, piemēram, no tām 800 pārbaudēm, kurā mēs pilnīgi katrā pārbaudam patiesā labuma guvēja noskaidrošanas kvalitāti un vai tas atbilst likumam, nu, apmēram 50 tādu gadījumu, kur kaut kā tās likuma prasības izpildītas formāli. Esam konstatējuši arī to, ko Laima teica, ka nesakritības ir, kad ir norādīts viens patiesā labuma guvējs, bet īstenībā ir cits, bet tas attiecās uz klientiem, nevis uz pašiem subjektiem. Un jā, četros gadījumos esam uzņēmuma reģistram ziņojuši, kas, manuprāt, no 18. Gada nav tāds dramatisks skaitlis, par ko nu būtu ļoti jāuztraucās. Tā kā, man liekas, tā sistēma strādā kvalitatīvi, un subjekti nu, patiesā labuma guvēja noskaidrošanā tiek galā salīdzinoši labi. Jo man personīgi vienmēr māc tādas aizdomas vai bažas, ka tajās situācijās, kad subjekta klients ir ārvalstu uzņēmums, par kuru nav tik vienkārši informācija pieejama, kā ielūkojoties mūsu pašu uzņēmumu reģistra nodrošinātajos datos, nu vai tiešām tie likuma subjekti ir tik zinoši, lai viņi, nu teiksim tā, aizraktos līdz tai patiesībai noskaidrot, kas tad ir tie patiesie labuma guvēji, ja tas vairāk aprobežojas, kā jūs teicāt, formāla prasība izpilda, varbūt, ja, ir šī te pašdeklarācija no klienta, kur viņš saka,
saka, jā, mans patiesais labuma guvējs ir tur Hosē Spānijā, un nu, ideālā variantā vēl ir reģistra izziņa kaut kāda klāt, kur savukārt no laimes mēs dzirdējām, ka nu, nevienmēr jau var paļauties uz citu valstu reģistru sniegto informāciju, un jā, ja runa iet par likuma subjektiem, kuri nav, teiksim, kredīti iestādes ar milzīgu resursu, kas atvēlēts klienta izpēdē, vai tiešām viņi spēj tā adekvāti pārliecināties nu, par tiem likums jau skaidri pasaka, kad ar pašdeklarēšanos vai paskatīšanos uzņēmuma reģistra publiski pieejamā datu bāzē galīgi nepietiek. Tā kā nav konstatēts tiešām tā, ka masveidā formāli pieeja šim jautājumam, kā es teicu, tad formāli pieeja ir 50 gadījumos no 800. Bet tie galā nu, ir vadlīnijas, ir parādīts, kurā valstī, kurā datubāzē var paskatīties un izmantot dažādas iespējas paši noskaidrot. Principā viņam ir jānoskaidro, viņi to dara. Es varu būt, lai papildinātu tik tālu, cik tālu uz reģistra informācijas izmantošanu, arī tā skaitā mūsu reģistra informācijas izmantošanu. Naudas atmazgāšanas novēršanas likumā, manuprāt, ļoti veiksmīgi ir arī ieviešķis riskos balstītās pieejas princips, ka tajos gadījumos tātad, ja pašam klientam ir zemes risks darījumam, droši var izmantot un principā pietikt arī ar uzņēmumu reģistra informāciju, līdz brīdim, kamēr tātad pašam jau acīm redzami no darījuma ar klientu, nav tomēr redzams, ka tas nav. Tas īstais faktiskais īpašnieks, kurš mēģina caur noteiktā likuma subjektu, vai tas būtu juridisko pakalpojumu sniedzējs vai banka, tam pēc būtības nav liels nozīmes, caur viņu pakalpojumu tātad tomēr kādu citu patieso labumu guvēju paslēpt zem dokumentu. Nu jā, un te es vēl varētu pateikt arī to, ka tā viduzraugāmo subjektu specifika ir tāda, ka nu, tikai 5 līdz 10% ir ārvalstu klienti, un tā tendence pēc kara Ukrainā sākuma stipri samazinājusies, NVS praktiski vispār nav, ja? Tā kā tas, tā nepieciešamība ārkārtīgi dziļi visiem rakņāties datu bāzēs un meklēt šo informāciju, viņa nav tik liela un tik kritiska. Šāda tendence var pēc būtības novērot arī uzņēmumu reģistra datos, jo runājam par īpašniekiem, kam Latvijā pieder uzņēmumi vai caur kurām valstīm attiecīgi viņi ienāk Latvijā, taiskaitā investējot. Likās ļoti vērtīgs arī iepriekšējās sarunas par šo investīciju jautājumu, jo stāsts jau, vismaz manuprāt, vienmēr vērtējot ieviestās reformas, nav bijis par to, vai atbaida, neatbaida investīcijas, bet gan par to, kādas īsti investīcijas mēs Latvijā vēlamies redzēt. Un tās, kas nāca pirms kapitālā remonta, gan visticamāk virknē situācija nemaz nevarētu tikt vērtētas kā investīcijas, bet kā kam vienkārši naudas plūsma caur Latviju attiecīgi bez pienesumu vietējai ekonomikai un arī tā skaitā investīciju projekti, kas agrāk tika piesaistīti, to mēs labi redzam no uzņēmuma reģistrētajiem datiem par uzņēmumiem, kur ir attiecīgo uzņēmuma īpašnieku mītnes valstis, ļoti lielā mērā tika fokusēta uz tieši Krievijas, Baltkrievijas, NVS valstu segmentu. Tas ļoti veiksmīgi ir pēdējos gados mainījies un patreiz principā arī uzņēmuma reģistra, tas portfels, ja runājam par uzņēmuma īpašnieku valstīm, strauji pāriet uz Skandināvijas valstu pusi, Eiropas valstu pusi, Amerikas Savienotajām valstīm un tāda NVS valstu ietekme ar vien samazinās. Līdz ar to arī pārbaužu veikšana patieso labumu guvēju jomā mums paliek arvien pēc būtības drošāk, ērtāk, jo šīs attiecīgās valsts gan spēj nodrošināt informācijas pieejamību, gan arī attiecīgie dokumenti un gala rezultātā tie atrastie patiesie labuma guvēji nāk ar daudz labāku reputāciju un uzticamību. Nu, tās droši vien labas ziņas arī likuma subjektiem, jo nozīmē, ka arī viņi labāk var tikt galā ar saviem pienākumiem. Daudzu gadu garumā ne kredītiestāžu vidū, bet citu subjektu vidū ir nu, tāda burkšķēšana mazliet un neapmierinātība ar informācijas pieejamību. Visi esam dzirdējuši, ka šajā nozarē strādā par Dagru platformu. Varbūt gribat nokomentēt, kā jūs redzat, vai tas arī palīdzēs uzlabot šo te patieso labumu guvēju izpētes pienākumu izpildes kvalitāti. Nu, tas faktiski palīdzēs vispār subjektam veikt gan klienta izpēti, gan daudzas lietas no reģistriem iegūt, un es uzskatu, tas tikai normāli. Tas viņam atvieglo dzīvi, un tas ir sen pa to runā, ka tas jādara, un mēs strādājam darba grupā, no atbildīgā iestāde ir Vides reģionālās attīstības ministrija. Nu, mēs viņu darbu virzīt uz priekšu ātrāk nevaram, bet, protams, ka mēs uzskatām, ka tas ir visiem ērti, ja visas valsts informācijas sistēmas atrodas vienā platformā,
ērti pieejams, lietojams. Es pieļauju arī, ka nu, valsts dienests ir vienīgais uzraugs, kuram pašiem visa informācija ir pieejama, bet es pieļauju arī citiem uzraugiem būs vieglāk, jo tas tikai atvieglo darbu. Es droši vien, lai klausītājiem vieglāk mazliet saprast, konkrētais projekts vairāk vai mazāk aptver datu vienotu pieejamību. Tas nenozīmē, ka tādu vienu apvienotu mājaslapu, kurā var ielūkoties, bet tas nozīmē iespēju beidzēt visiem likuma subjektiem pēc būtības saņemt arī to reģistru informāciju, kas šobrīd ir pieejama tikai individuāli pieprasījuma formā, saņemt caur servisiem vienā veidā. Kā tas realizēsies praksē, ļoti lielā mērā ir atkarīgs arī no privātā sektora un sistēmu dažādu veidu risinājumiem, tāpēc tur ir vēl nianses, kuras ir jāņem vērā. Runājot par uzņēmumu reģistra informāciju, nu, te ir vēl viens arī daļēji Monivols sasniegums, uzņēmumu reģistra dati ir pieejami bez maksas publiski ikvienam, gan tiemekļu formā, gan servisu formātos, bet kas jāņem vērā attiecībā uz patiesajiem labumu guvējiem, tad patieso labumu guvēja dokumentārais pamatojums, par kuru runājām pirmajā jautājumā, arī ir pieejams visiem likuma subjektiem, bet pieprasot attiecīgi katrā gadījumā individuāli caur šo tātad pamatojumu, kāpēc konkrētā subjekta dati papildus nepieciešami. Nesen likumdevējs veica grozījumus un kredīti iestādēm ir iespēja šo pamatojošo dokumentāciju saņemt arī servisu veidā, kas ir pamatots vienkārši ar to klientu apjomu daudzumu, kas ir kredīti iestādēm un ļoti stingrām GDPR prasībām, kas ir jāaizpilda, bet pārējiem likuma subjektiem nav liekt šādu iespēju šo pamatojošo dokumentāciju saņemt, vienkārši ir jāsniedz pamatots pieprasījums, ņemot vērā, protams, ka mēs runājam par sensitīvu datu apstrādi. Vai tas pamatojums var būt tieši tik vienkārši, ka esmu likuma subjekts, man ir radušās bažas, neprecizējot kādas, par patieso labumu guvēju, ja tur tomēr tam pamatojumam ir jābūt mazliet detalizētākam? Nu, pareizi vēl būtu, ka tātad atsauc ir uz savu klientu, kas ir tātad protams, arī ir šis pamatojošais vai klienta darījuma izpēti, bet tā nevarētu būt dokumentu pieprasīšana, vienkārši intereses pēc tādā gadījumā reģistrs neapstiprinās. Skaidrs. Jā, paldies, Laima. Es domāju, ka likuma subjekti noteikti arī šo iespēju nākotnē izmantos. Varbūt tāds mazliet provokatīvs jautājums gan Agnesē, gan Laimai. Kā jums šķiet, ņemot vērā visu, ko jūs tikko stāstījāt par pozitīvu attīstību attiecībā uz informācijas par patiesajiem labumu guvējiem, nu, noskaidrošanu, pareizību, pieejamību, vai ir grūti noslēpt patieso labuma guvēju? Ja ir diezgan. Ja redz visus uzņēmuma dokumentus un visus klienta dokumentus, naudas plūsmas, nu, mēs vērtējam visu. Sākot ar līgumiem, beidzot ar to, kā nauda plūst un kur viņa aiziet, un nu, tur ir diezgan sarežģīti noslēpt. Jā. Mēs esam konstatējuši gadījumus, kad mēģina, bet tad, kad tu redzi, kur tas viss gala labums aiziet, tad diezgan ātri tiek skaidrībā, kas tad ir šis reālais, teiksim, netiešais, kam ir netiešā kontrola uzņēmumā, kur faktiski nav. No uzņēmuma reģistra puses droši vien, tad būtiskākais ir tas, ka mēs esam kļuvuši nepievilcīgi mēģinājumā noslēpt patiesos labumu guvējus, jo tas vienkārši ir pārāk laikietilpīgs un dārgs process. Līdz ar to tas arī viennozīmīgi ir iegūms un savukārt pārējai gan sabiedrībai kopumā, gan likuma subjektiem informācija ir diezgan izsmeļoši pieejama. Nu, tad klausoties, es teiktu, ka man rodās priekštats, kā ar šo te rīku informāciju par patiesiem labumu guvējiem mums vairāk vai mazāk viss ir kārtībā, un mēs viņu tiešām varam, nu, teiksim, vai drīzāk valsts iestādes, viņu var izmantot cīņā ar noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizāciju, vai jūs man piekrītat? Kopumā noteikti vienmēr, ka vienlaikus jebkurai sistēmai, jebkurā gadījumā ir gan noteiktā laika gaitā nepieciešama pilnveidojuma uzlabojumi, konkrēti patieso labumu guvēja atklāšanas jomā, to labi identificē arī Nacionālais riska novērtējums, ko veic Finanšu izlūkošanas dienests un kas iezīmē šīs iespējams nepatiesi sniegt ziņojumu par patieso labumu guvēja sistēmas uzlabošanas iespējas. Jau pieminētais aspekts tātad, ka par iespējams nepatiesi sniegtām ziņām ir paredzēta krimināla atbildība, protams, ka ir ļoti smagnējs veids, kādā nodrošināt aktuālas informācijas esamību reģistrā. Tāpēc prognozējums, ka tuvākajos gados notiks gan diskusijas, gan meklējumi, kā visveiksmīgāk atrisināt esošo diezgan smagnējo regulējumu un arī procesu un nonākt pie tā, ka tiešām varam ļoti ātri nonākt gan līdz soda piemērošanai, gan līdz tam, ka informācija tiek aktualizēta tur, kur kāda no juridiskajām personām arī iespējams vienkārši neuzmanības dēļ nav saulaicīgas ziņas sniegus.
Nu, es varu papildināt tikai to, ka es ļoti ceru, ka man ievēls novērtē šo sistēmu ļoti pozitīvi. Jo, man liekas, es nebaidos samelot, bet, manuprāt, mēs bijām pirmā valsts pasaulē, kas ievies šādu te reģistru. Līdz ar to nu, mums ir ko lepoties, un tas reģistrs, protams, dzīvojot savu dzīvi pa kā visu laiku attīstās. Tā kā, nu, jā, mēs esam monē, ar vienu kāju monē vēl vērtēšanas uzsākšanā, un mēs ļoti ceram, ka šis būs arī tas, tā lieta, kur Latvija saņems augstu vērtējumu. Pirmie, varbūt mēs nebijām, bet mēs bijām vieni no pirmajiem, kuri sāk kvalitatīvu šo informāciju pārbaudīt. Tāds visplašāk zināmais reģists bija, un vēl joprojām ir Lielbritānijā, protams, kurš ir arī publiski pieejams, bet tik vienam, kurš ir saskāries ar naudas atmazgāšanas novēršanu, ir zināms, ka attiecīgais reģists, viņa lielākais pienesums ir, ka viņš ir publisks. Nu, attiecīgi, ja tur arī viena persona ir kā patiesais labuma guvējs 180 uzņēmumos, tad visi to redz, un tas palīdz novērtēt riskus. Bet pārbaudžu ziņā, jā, diezgan droši varu teikt, ka esam līderos. Tāds patiešām pozitīvs skats nākotnē, un varbūt tad paskatīsimies klausītājiem, kādi jautājumi ir. Jā, pirmkārt ir mums viens jautājums par uzņēmumu reģistra viedokli par Eiropas Savienības tiesas spriedumu, attiecīgi, kurš pateica, ka dalību valstīm nevajadzētu neierobežot publisko informāciju par patiesiem labumu guvējiem. Es domāju, uzņēmumu reģistrs par šo jau ir gan izteicies, un tā informācija joprojām būs pieejama, Laima, varbūt var... Labprāt, komentēšu gaidīties šo jautājumu, noteikti arī jaunās AML regulējuma pakotnes. Kontekstā tas būs ļoti svarīgi jāmin, ka uzņēmumu ka diskusijas ar Datvalsts inspekciju likumdevēja brīdī, kad uzņēmumu reģistru PLG reģistru padarīja publiski, bija ļoti intensīvs. Un tie aspekti, ko vērtēja Eiropas tiesa pēc būtības, jau tika izdiskutēti arī sagatavojot likuma projektu. Proti tikai un vienīgi naudas atmazgāšanas novēršanas mērķiem, saprotams, ka patieso labumu guvēja informācija nevar būt publiski pieejama, jo ar naudas atmazgāšanas novēršanu nodarbojas noteikts subjektu lokts, noteikts iestādes, un līdz ar to publiskumam pēc būtības nebūtu pamatojums. Latvijā patieso labumu guvēja informācija nav publiskota tikai ar šo mērķi, tam papildus seko līdz arī caurspīdīgs un drošs uzņēmējdarbības vidas nodrošināšana, kas viennozīmīgi ir arī pierādījusies. Uzņēmēji viens otram var ievērojami kvalitatīvāk uzticēties, jo gala rezultātā jau ikdienas darījumos tāpat būs svarīgi, kas ir tā fiziskā persona, kas riskē ar savu reputāciju, naudu un seju, slēdzot noteiktus darījumus, gan arī, protams, kopš 2022. Gada izcili redzam, kā šī sistēma strādā starptautisko sankciju jautājumos. Un tā kā tur ikvienam ir pienākums nodrošināt starptautisko sankciju ievērošanu, tad arī patieso labumu guvēja informācijas publiska pieejamība ir sevi attaisnojusi no mērķu viedokļu un arī privātuma aizsardzības kontekstā ir pamatota. Skaidrs. Jautājumi tiešām ļoti daudz, visus noteikti nepaspēsim izskatīt, bet jā, viens no klausītājiem jautā par to, kāpēc uzņēmuma reģistrs joprojām prasa notariāli apliecināts izdruks no, piemēram, Igaunijas reģistra datu bāzēm, kaut arī nu, tur tā informācija publiski pieejama cits starpāts caur Lursoft. Ir tā, prasat? Mazliet man apsteidzēt tas, ka šī informācija ir pieejama caur Lursoft, gan mūs īsti neinteresē, jo tas ir privāts datus. Iedzējis, bet drīzumā arī no uzņēmuma reģistra būs plašāk publiska komunikācija. Mēs esam ievērojami paplašinājuši to dalību valstu skaitu, no kurām mēs izziņas vairs nepieprasīsim. Un tas ir saistīts ar to, ka biznesa reģistru savietošanas sistēmā, kas ir Eiropas Savienības izveidots Rīgas, mēs beidzot saņemam no vairākām valstīm kvalitatīvu informāciju gan par juridiskās personas reģistrāciju, gan par pārstāvēt tiesīgajām personām. Diemžēl virkne Eiropas Savienības dalību valstu reģistru vēl joprojām ir par maksu, tai skaitā arī priekš citiem reģistriem, līdz ar to šo valstu skaits ir un paliek ierobežots. Bet tas, ko mēs redzam, ka tās valsts, kas ir populārākās, kā lai tu pasaki, ienākot Latvijā un uzsākot uzņēmējdarbību, kas ir Igaunija, Lietuva, viennozīmīgi ir jau šos datus piedāvājuši attiecīgajā sistēmā, līdz ar to mēs varam pilnveidot arī savus. Aicinu sekot līdz mūsu informācijai par šo jautājumu tuvākajās nedēļās. Jā, vēl jautājums atkal Laimai. Vai uzņēmuma reģistrs veids patiesā labuma guvēja maiņas ietvaros izpēti pēc būtības ne tikai juridisko dokumentu aspektā, respektīvi vērtējot, piemēram, kapitāla daļu pārdošanas cenu un tam līdzīgi? Izaicinošs jautājums, jo mēs varam vērtēt katrā ziņā kontekstā tikai ar to dokumentu kopumu, kas mums ir iesniegts un ar pieejamo informāciju.
par kapitāla daļu pārdošanas apjomu cenu man būs jākonsultēs ar ekspertiem, vai kādreiz tas ir ticis vērtēts kā aspekts, bet tās pārbaužu dokumentācija katrā ziņā, ko esmu skatījusies, ietver ļoti daudzajādu informāciju, tai skaitā arī publiski pieejamo informāciju par reputāciju, ietekmes personām un tam līdzīgi. Līdz ar to pārbaudes ir tiešām kvalitīvs, ko varu minēt. Vienlaiks jau kurā gadījumā, un es nevēlos veidot arī utopisku priekšstatu par to, ka katrā gadījumā tiešām ir iespēja aizrakties, piemēram, līdz tām saistībām, kur personas ir vienkārši mutiski vienojušās par to, ka vienu otru kontrolē. Bet pat šādos gadījumos, ja mums saglabājas aizdomas un ja mēs redzam riskus, kas ir saistīti ar korupcijas gadījumiem, iespējumu nelegālu naudas plūsmu no publiski pieejamās informācijas uzņēmuma reģistrs vienmēr informēs finanšu izlūkošanas dienestu, lai attiecīgā juridiskā persona nokļūtu izlūkošanas informācijas tādā tā kā sistēmas redzeslokā un varētu jau reaģēt tālāk atbildīgās institūcijas pie citām darbībām. Un pēdējais jautājums nedaudz saistīts ar iepriekšējo un arī saņēmis visvairāk patīk no klausītājiem proti, kā ar slaveno patieso labumu guvējas pilnvaras pamata, kā to plāno noregulēt? Jā, burvīgs jautājums. Īstenībā reģists jau ir sniedzis, manuprāt, ļoti precīzi un izvērsts juridisko skaidrojumu publikācijās. Uz pilnvarojumu pamata patiesais labumu guvējs tiešām var eksistēt, un tā ir savā ziņā Latvijas ēnu ekonomikas specifika. Jo virknē gadījumu, kur personas ir reģistrētas valsts ieņēmuma dienestā, kurām ir aizliegts nodarboties ar komercdarbību, uz pilnvaras pamata nodot tiesības rīkoties tātad kā PLG un kā īpašnieks, kā kapitāla daļa īpašnieks tiek reģistrēta attiecīgā persona, piemēram, laulātais draugs vai ģimenes loceklis, kuram nav piemērots aizliegums, bet uz pilnvarojumu pamatu viņš nopilnvaro kādu no saviem radiniekiem rīkoties uzņēmuma vārdā. Šie bija klasiskie gadījumi, kāpēc uzņēmuma reģistra klasifikatorā ir paredzēts uz pilnvarojumu pamatu. Es domāju, auditorija jurists noteikti ļoti labi saprot, ko ar to domājam. Vienlaikus, ko mēs secinājām, kas mūsu līdzinājā praksē bija neprecīzi, jebkuros no šiem gadījumiem, kā patiesajiem labumu guvējiem, ir jābūt reģistrētiem abiem, gan tam, kurš ir pilnvarots, gan tam, kurš ir pilnvarojis, un ja tā ir juridiskā persona, viņa patiesajiem labumu guvējiem pie konkrētās sabiedrības. Skaidrs. Paldies, Laima, paldies, Agnes, par ļoti interesanto sarunu. Un cerams, ka uz tikpat pozitīvas nots arī turpmāk attīstīsies jūsu iesaista cīņā ar noziedzīgi iegūt līdzekļu apriti Latvijā. Paldies! Paldies!